Sveiks, Markus! Sveiks! Kā tu zini, bija tikko Helovīni, un nu, par tik, cik tu esi X-faktoru vadītājs, sanāk, tu esi X-cilvēks, vai ne? Es esmu X, jā, X-mēns. Kādu superspēju tu sev vēlētos? Vai kāda tev ir? Es laikam viss tāda praktiskākā būtu teleportēšanās spēja, ka tu vienlaicīgi varētu visu kaut kur būt vairākās vietās, paspēt visu kaut ko. Kādas superspējas tu gribētu? Ne no kā nebaidīties. Es vienmēr gribēju būt supermens, lidot. Jā, vienmēr. Signe? Pareģot nākotni. Pareģot nākotni? Tad man nebūtu svētdienās stres. Es gribētu būt Wolverines. Es gribētu pirmkārt tos tur atstāst, tos nazīšanas gribētu, lai man sadzīst viss, kas man... Tā kā, nu, tas no X cilvēku filmas, jā? Jā, jā. Es gribētu mācēt, lasīt domas. Lasīt domas, tad mēģini nolasīt manas domas. Tev cik ir gadi? 23. 23. Iedomājies, ja tu esi dzimis 6 gadus atpakaļ, tad cik tev tagad ir gadi? Man jānolasa tavas domas? Jā. Tu gaidi pareizo atbildi un tā būs noteikti 6. Tu labi lasi domas. Pilni 32. Tagad iedomājies, ja tu būtu dzimis 8 gadus atpakaļ, cik tev tagad būtu? Tad man būtu 20... Ja tu būtu dzimis 8 gadus... Es zinu, šis ir tāds kaut kas āķīgs. Ja es būtu dzimis pirms 8 gadiem, tas būtu 2010. Gadus. Tad man būtu 8 gadi! 30. Ja tu būtu dzimis 7 gadus atpakaļ, tad cik tev tagad gadi būtu? Tā, 7 gadus ir 7. Šausmu filma, deg divas mājas. Viena māja pieder turīgiem saimniekiem, otra māja pieder nabadzīgiem saimniekiem. Aha. Kuru māju pirmo dzēsīs policisti? Pirmo? Bet abas deg. Jā. Kuru pirmo māju dzēsīs policisti? Nē, nu policisti noteikti nedzēsīs, bet dzēsīs. Policisti? Jā, policisti nedzēš māju. Kur māju pirmo dzēsīs policisti? Nē, nu viss aktīvā, nu policisti kādu policisti pogandzēsēji. Kur māju pirmo dzēsīs policisti? Neviena tie policisti pogandzēsēji dzēsīs. Tev automobiļi patīk? Man patīk viņus lietot, lai nokļūtu no A līdz Z, bet... No A līdz B, bet tā es neesmu baigais zinātājs. Labi, bet nu tad mēs pārbaudīsim, cik tur liels zinātājs ir automobīļos. Iedomājies, kura riepa automobīlim negriezīsies, veicot labo pagriezienu? Viss griezīsies. Tagad mēs griezīšu pa labi. Jā, un kurš ritenis vispār negriezīsies? Kā tu vēlies, lai viņi griež šādi vai šādi? Negriežas, viņai nevajag griezties. Gan jau, ka tā rezerves riepa, ne? Nopietni? Jā. Rezerves. Tātad tu labi pārzināji automobīļus. Cik olas var apēst tukšā dušā? Cik olas var apēst uz tukšu dušu? Šeit pārāk gudrs. Tur nav pareizi atbildi, ne? Ir. Ir? Ir. Ā, nu, es varu apēst vienu. Jā, tieši tā. Paldies tev, Markus.